Re, viss ēters ir te! Bet diplomātiskas augsta līmeņa sarunas turpināsies arī rīt, kad Latvijā ieradīsies ne tikai Kanādas premjerministrs, bet arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Lai gan NATO atteica Ukrainas lūgumam noteikt lidojuma aizlieguma zonu virs Ukrainas, baidoties, ka tas var izraisīt daudz plašāku karu Eiropā, tomēr NATO un dalībvalstu palīdzība, tā skaitā ar letāliem ieročiem, nav apstājusies. Par tās detaļām netiek runāts, lai tās neapdraudētu. Par Latvijas gatavību un Krievijas militāro jaudu mana kolēģe Ilze Nagla izvaicāja NATO ģenerālsekretāra vietnieci Baibu Brāži. Pilnu interviju varat noskatīties un izlasīt sabiedrisko mediju portālā LSMLV, bet lūk fragments no sarunas. Ja mēs runājam par Baltijas valstīm, mūsu aizsargā, protams, NATO 5. pants, pie mums ir sabiedroto karavīri, bet kas notiek situācijā, ja pie mums atlido viena raķete? Krievija pasaka, tā bija kļūda. Kas tad notiek? Katrai situācijai ir atbilde. Ja? Un raķetes lidojums nenotiek tā patās, un tāpēc ir izvietotas dažādas sistēmas dažādās vietās, lai redzētu gan tās gatavošanas, gan tās pozicionēšanas tā tālāk. Viena lieta, ko ir ļoti svarīgi saprast šobrīd, ir tas, ka kopējais tāds mīts par to, ka Krievijas militārā mašīna ir visvarenā un spēj, nezin kādas lietas, ir miris. Cik lielā mērā mūsu pretgaisa un aizsardzības sistēmas ir adekvātas un vai tur vēl kas ir jāpapildina? Protams, ka tur ir jāpapildina. Tās sistēmas atkal, tās ir dažādi gatavības līmeņi, kas ir bijuši. Ja, ir miera laikos, tas ir viens gatavības līmenis. Un šobrīd ir kāds mums? Un šobrīd ir paaugstināts gatavības līmenis, attiecīgi sabiedrotajā arī plāno kādā veidā, ja nepieciešams kādā veidā atbildēt uz kaut kādiem incidentiem vai ko tālāk. Vienlaikus es tiešām lūdzu visu saprast, ka nav ne Baltijas valstīm, ne NATO tiešu militāru draudu. Nav šobrīd tieši militāru draudu. Vai mēs vēl varam gaidīt papildus spēku pie tiem, kas pēdējās dienās ir ieradušies? Ja nepieciešams, jā. Kā mēs zināsim, ka tas ir nepieciešams? Nu, tāpēc tā ir militāra politiska militāra alianses aizsardzības alianses, kur noteikti ļoti specifiska aizsardzības plānošana visi, kur ir atkarībā no draudu līmeņa, atkarībā no izlūkošanas datiem, no informācijas, kas tiek saņemts, tad attiecīgi tiek izziņots, kāds ir trauksmes līmenis, kādas atbildes spējas ir nepieciešamas, kādas militāras vai politiskas rīcības ir nepieciešamas tajā situācijā. Un attiecīgi, ja būs augstāks trauksmes līmenis, tad būs nākamie pasākumi. Šobrīd, kā es teicu, tieši militāra draudu nav. Eiropā tiek slēgti pro-kremliskie mediji, RT, Sputnik. Kāda šobrīd ir situācija ar Krievijas dezinformāciju Eiropā? Vai tā tiešām ir mazinājusies jau? Krievija noteikti nav apstājusies mēģināt savu dezinformāciju izplatīt. Tāpat mēs zinām, Latvijā, piemēram, jūs redzējāt, ja, kā izplatījās dažādi ziņi pa Telegram kanāliem un tā tālāk, ka NATO nenāks aizsargāt, un Latvija ir viena un tā tālāk, un dažādas citas lietas. No, protams, tie mēģinājumi izplatīt dezinformāciju neapstāsies. Tie instrumenti, kas Krievijai bija, ir apcirsti, un tas ir ļoti prātīgi, jo, piemēram, efektu jau tam redzat? Jā, mēs to redzam tiešām, jā. Cevišķi NATO valstīs, kur RT bija viena no tādām paketēs ieslēgtajām televīzijām, kas vienkārši parādījās bezmaksas paketēs. Tas ir ārā un tas ir ļoti labi. Protams, ir vēl darbs arī, ko darīt. Piemēram, Londonā jau projām Ofkoms nav izslēdz no saraksta dažas Krievijas propagandas kanālus, ja, kas joprojām tur ir reģistrēti. Tā kā es domāju, ka Britu iestādēm tur ir vēl šis un tas, ko darāt. Paldies par sarunu.